zilie instrumenti, jeb okeāna zilie, kā Uldis teica, izaicināja oranžos instrumentus, teica, labie koki pamēģinās mūsu instrumentus. Vienai lielai daļai mājās jau ir kaut kas no maketas. Maketa sena arī man ir pieredze diezgan ilgi. Pēc interesanti, ka viņi ir gatavi izaicināt uzklāt. Kā es negribu zilāšu ķērt pabeidā šitās? Tāpēc, ka viņas augšēji višķiņi ir pa īs. Jā. Viņas varbūt kaut kādā mazākām formiņām. Labi. Zemējiem buksīšiem. Kurš tev mīļākās ķērs dzīvē? Šitās idejās ir, es principā visu cērtu ir vidējā. Visu dzīvi, ja? Jā. Tā pilskans tev šitās okeāna zilāšu ķērs nepatīk, ja? Pastāst. Viņa gaņa un makit jau no slikta vienkārši izpildījums, kur ir garš vēziens. Var labu plaknu nošauta pirmā reizīt. Un šito jau tur ir 4 metri uz reizi tev teleskopus viņš vēl, vai ne? Bet nu cilpiņa, viņiem ir paredzēts, pa lielam viņš ir, vai ne, uzkarnāt? Labi, te redzēs. Mēs neteiksim pasūtītājiem, kuru cirpāma huskornu, kuru ar matiku. Makitu viņi liek pasaka, kurš lāk. Tāpēc jaunāks varētu būt asāks. No uz lēnāko, es nezinu, kurš izgudrojas to lēnāko režīmu. Tas ir tās pensionāriem kaut kur klosterī, bet nu, tas, ja tu uzliec viņu uz viņu pagriez, vilksinās instrumentā. Tā kā obligāti jāliek uz ātrāko, huskornai nemaz nav variants. Vienkārši ātras režīmu. Ir stācīt. Nu, para. Eko. Un ātrais. Ir divi variants, jā. Tā Dairis saka, ka makita nerulē, ja? Jā. Tu šitais, ja? Tā Dairim ir tāpat kā lielākā daļa arboristu mīļākais instruments pusgarās puskornu šķērs, ja? Respektīvi, kungi, mums ir izaicinājums. Labie kokiem jauns pavērsiet, mēs pieņemam, respektīvi mēs jau strādājam ar oranžiem instrumentiem, vai daudz mums pa brīviņas nedod, mēs viņus pērkam, mums patīk. Zilie instrumenti, viņi ir okeāna zilie, kā Uldis teica, izaicināja oranžos instrumentus, teica, labie koki pamēģinās mūsu instrumentus. Mēs teicām, nu nopietni, viņi teica, nopietni iedev mums uz nedēļu instrumentus, un mēs viņus tagad lauzīsim, jo zilie instrumenti, viņi arī grib saprast, kas viņiem lūst. Mēs jau te poziņu spaidām, saprotam, kaut kas bišķi savādāk ir, arī vakardien kaut kas skolā darbojāmies. Tātad šodien. Tātad mūsu interesē, pasakat, puiši, kas jūs katru interesē. Mārtiņ, kas tevi? Mums trīs Mārtiņi šodien eksperti. Man ergonomika, lai rokas tur tu, var kustēties. Lai vakarā var tēju padzert, ja? Jā. Tev kas svarīgi? Nu jau tā, skat. Arī ergonomika plus bateriju uzlādes ātrums varētu vēl tāds faktors. Mhm. Uldi, tev? Es domāju, varētu būt vibrācija, troksnis. Dienas beigās tas varētu būt. Jo tas kādreiz tiem benzīna motoriem bija riktīgi svarīgi, bet tagad par cik ir elektroinstrumenti, tāpēc man liekas kādreiz būtu droši vien smieklīgi, kad mazais izaicina tur lielo, bet tagad tie elektroinstrumenti arī nozīmē, ka kaut kas mainās tirgu un mēs neļausim tehnikas ražotājiem, kā saka graviņš, iemikt. Mm. Mēs jūs testēsim. Svars un skaņa, jā, tas svarīgākais. Skaņa, nē, nu vibrācija arī, jo elektroinstrumentiem jau arī vibrācija ir, un visu dienu darbojoties, pārbaudīsim. Un arī no sola lietu, arī elektroinstruments lietu pārbaudīsim. Arī, jā, pārbaudīsim, cik ilgi tur. Un pilskans, kā jau... Man liekas, kad izturīgi, tāpēc, ka šis nav maigs bukses, bet kārtīgi dzirdos. Un cik kilometri? Kāda tik bija, 10? 6, ne? Nu, vismaz 6, bet ar viņš ir paaudzies atkal garāks, kvadrātmetros būs. Daudz plaknes un daudz kilometri, tāpēc, ja jau gribas pārbaudīt, tad jābrauc ir Ziemeļa Eiropā lielākie dzīvžogi, Rundāles pils, instrumenti turās, ja arī jūs ražojat instrumentus, izplatot viņus Latvijā, labie koki, pieņem izveicinājumu, mēs pārši gribam tikt pie labākiem instrumentiem, gan tehnikas dienās, gan koku skolā, gan arī objektos tādās, kā šis patestēsim, pamēģināsim, un ja jūs savai mājai domājat, kurš labāks cena pret kvalitāti, pret izturību, arī man mājās vairs nav lielākais instruments, smagākais, izturīgākais, jo mājās vajag bišķītiņu, un tie meklējumi arī starp mums profesionāļiem notiek. Ātrum to podziņu vairākas reizes uzspiežu, tad viņš maina, jā. Kas ir? Revers. Tas ir ierauj drātī kaut kādā. Nu, piemēram, huskvarniem maz nav tāds revers, ne? Tev, piemēram, zariņš nosprūst kaut kāds sausais, un tu var ieslēgt reversiņā. Jo ir taču to puļķīt tu vēl cārā tur, ne? Jā. Man, piemēram, tenī pirmajā ātrumā nogursti gaidīt, kamēr tie zari nokritīs, jā, tur ir riktīgi šitādā gadījumā trešais ātrums. Ak, viņiem visiem ir ātrums, tam maziem ir ātrumi arī, ir ātrumi, jā. Es viņiem laikam pirmo griez man bija pa lēnu, viņš vienkārši. Un viņiem mazāka baterija, bet pamēģināsim no jaunas, abas divas ieliksim jaunas, vienkārši pilnā ručkā pamēģināsim. Jo pēc svara, nu, ja noņem bateriju, šitā ir taču uz pusi vieglāk, ne? Nu, vai trīs reiz pat vieglāk.
tam, instrumenta lietošanas veids jau ir svarīgs. Tagad cel augšā šās garās čēsiņas jau tur iekarājās bišķi ķermenī. Un tā mauc, ka šādi veidā jāturis. Man tas šitais te patika instrumentiņš, viņš ir garāks izrādās. Jā. Viņš pa kaut kādi tur 7 cm vai 10 cm garāks pielais blakus, lai var redzēt, ja? Nu, kad asmenīts ir... Tur 8 cm. Nu jā, 8, 9 cm vai 10 garāks. Un pa baterijām resvīvi testējam, tad redzēsim, vai ne? Veidi nāk ir pastāk. Man optimālais izmērs ir puļgarāks. Mamas augstumā. Tad arī ir viena plakna. Jā, viena plakna. Tikai līdz aiziet šitāda veida. Aiziet visi termeni. No. Visa muguri, visa muguri, visa šitāda. Un pēc stundas jau... Un šām pusgarējām? Kāpēc tu darbu risti? Pusgarējām vienkārši kustību. Tikai eju taisnu no muguris priekš. Jā. Labi. Tātad maketai zilajam arī paprasīsim, vai nav šitāds instrumentiņš. Es saku, es ar šitām maketu, kas ir garais, garās liede. Mans noslēpums būs rekordot jaudā atpaliek, bet man ir, kā saka, pa 30 cm garāks instruments. Lai būtu pārbaudījums godīgs pilnām baterijām tagad, jā? Ja? Dairi, katrs paņemsim bosketu tev tur. Ar kur Ēnis augšiņu griež, kas mums tur vēl palīdz. Tā, mana stratēģija ir papriekš noiet noņemt lielo kāpostu, džing nost. Bet sem iet apakaļ pielabot. Es esmu savu plakni galā. Dairis arī. Es, protams, cenšos nezaudēt. Bet arī nav tā, ka es baigi graujos. Mēģinu visu rūpīgi izdarīt, lai būtu objektīvs mērījums. Asās, kāda ir tava stratēģija? Mana stratēģija? Jā, lai sacenstos. Atsāks, kas zirs ar mašīnu. Nav stratēģijas. Ne, tu papriekš noeji kāpost lielo, ja? Nu, tās varēja, noeji lielo un bez tam... Bet cik vēzieni tev sanāk pār katrai praknai, plaknai? Grūti teikt, kā tur esi, cik daudz paņēmis. Nu, bet vidējais tāds. Divas, trīs. Jā, man ar šito arī sanāk, no sākuma ir pirmais masa paņemā, atpakaļ nākot pielīdzina bišķiņ, kas nav nogriezies, un pēc tam iet atpakaļ atkal vēl divas. Nu, tad vidēji četras, jā. Tad tādā ziņā tad ir līdzīgs, sanāk gan Husqvarnā, gan šitam, ne? Paprasīsim kvalitāti, lai Reinis apskatās, ko tie zobi griež manai, ja vienīgi jau tās ir jaunāki. Nu, tā jau pastās. Tā jau zobi līdzīgi, ne? Kas tev ir kāda starpība? Tas, ka viņi var platāk paņemt uzreiz. Iet ātrāk viši, ne? Viši iet ātrāk arī, jā. Bet kas tev nepatīk? Tas, ka kaut kā nav ēk, mācīt, viņš rokas nav. Smagāks vai? Tā pozīcija, man liekas, kaut kā. Tikā sagriezt. Es atkal viņam esmu atradis, to parādīšu, kāda man pozīcija ir. Man ar to vieglāk ir nekā cito, vairāk iemesu dēļ. Šitam tevā nepatīk Husqvarnai, nu viņš, protams, ka pēc līmenī tas spriežot jau ir vecs karavīrs. Daudzās kaujās piedalījies, bet ka šis te ir kā te tāda neliela kustība, kas ir tā brīvgaitiņa. Nu, no tā vecuma droši vien skleroze, ne, kā sauc, aulos. Bet augšā jau tas ir diezgan liels gājiens, jā, nu tur ir 5-7 cm. Tā muskulskalitārās instrumentu nodeļas vadītājs pilskalts atnāk novērtē izļurkāšanos un datumus. Šis bija 2017, jā? 17. Gada modelis, bet joprojām strādā tik bišķi saguruši šeņģis. Bet tehniski strādā ekvivalents krūvī trūkst, jā. Un kāda izstīdos maketa, šis ir šī gada modelis. pagaidām nav ļurkans, bet pēc 7 gadiem frontē. Un Husqvarna nav žēlota. Tikamies pēc 7 gadiem. Jā, Husqvarna nav žēlota. Tu jau te? Man vēl jāiet, jāpielīdzina. Man vēl jāpielīdzina. Ar tā uz lielo kāpostu nebaz neatpaliku, ne? Ne. Pamērīsim metrus. Man liekas, ka tev te bija bišķi īsāks. Baterija tev droši vien pastīsimies, jā. Vai tu tā riktīgi pilnā gāzītē visu laiku, jā? Jā. Pilna līdz galam, jā? Tā, man ir baterija. Viena noēsta man ir. No pilnas, tad tev vēl viss pilns, jā? Man vēl viss pilns, jā. Tas brīdis pienāca. Pusdienas laiks vēl nav. Man baterija tukša. Tā ir tev. Tāda man ir pilnīgi tukša.
pilnībā. Makita sāk tādu mirgo un viņa jūt, ka paliek lēni, kā uz pirmā ātra pārstādzās. Tev galīgi pilna vēl? No, galīgi. Neticami. Tā, Reinis ir šodien atbildīgais pa objektu un pa kvalitāti. Jā, Dairi, mūsu tagad viņš nezina, kuru grieza kurš. Tātad sacentās divi instrumentiņi. Oranžais pret okeāna zilo. Vienam baterija te arī beidzās zilajam. Oranžajam vēl visi četras baterijas. Bet mēs griezīsim turpmāk tālāk, sadīsimies. Bet tie oranžam varbūt tā divu bateriju jaudu vai trīs bateriju jaudu. Nu, laižam. Mēs tik zinām, kur kurš ir griezis. Pēc visu objektīvi, jā, ražotāji abi divi atslāpst, divi atsēžot. Tā, nu, priekšnieks radās, saule palīdz te, jā. Ei, nav tik traki, tik tik mazi, bet pēc liek šieks, baig labi. Un lapiņas kā nogriezts, mikrogriezumi. Tādā ziņā, ka labāk vai sliktāk? Nē, jo var redzēt, kad ir laicis uz augšu, ko ir dažās vietās caurumi. Tāpēc, ka īsais tipa, ja? Tāpēc, kad īsās, jā, garām tu noiet garām, bet ar īsajām tu var ieraut iekšā bišķi, un ir caurumi, var redzēt šeit. Tāpēc šitādi izmērši izžogs pašāk ir ar pusgarējām. Dairim ir ko teikt. Vienā laidumā taisi. Tajā pusgarējām taisi. Tajā pusgarējām? Šitā kuskorda bija, jā. Labi, labi. Trīsajām tā ir. Nu, tad paņems no šitās galā nosoļos metrus. Varbūt tās, ka tu objektīvāk vari nosoļot arī. Tās 8 metri. O! Oh! 10 metri vairāk. Dairi! Jā. Es bišķiņ tavās acīs skepsi par zilo instrumentiņu. Mainīko? Nē, tā manās. Nepatīk, jā. Bet var redzēt, ka sacentāties. Ko tu viss, ka tikai blīve vainīga? Sacentāties. Ir ko taisnot, jā? Ir ko bišķi pataisnot, bet neko. Bet no abi divi centāmies, jā. Jā, jā, jā. Mēs esam tādi nozeres cilvēki vispārībadošana visās jomās, tad diezgan konservatīvi. To, ko pamēģināju, to strādā visu laiku, un to es redzu arī labo ko komandā. Bet prasu, pamēģināju makitu, neviens pat negrib mēģināt, līdz es neizaicinu, un man nākās provocēt. Rezumē, salīdzinot abus instrumentus, ir diezgan vienkārši. Ar abiem var strādāt, ar abiem var pat pelnīt naudu, arī ar zilo instrumentu, vismaz ar jaunu, var konkurēt arī ar pieredzējušo Husqvarnu. Mājas apstākļos, domāju, arī der abi. Cenai ir nozīme, bet arī svaram, vibrācijām un visām pārējām lietām, ko puiši uzlika kā mērķi, ko viņi mērīs, ir nozīme. Manā skatījumā Edgars Neilens saka, odlīdz, nezinu, kremiņš vai tas DL vai XGT, bet ir tas, kurš ar garāko asmeni ir mans minētājs. Jāatdzīst, ka maketai ir problēmas ar to arboristu mīļāko garāko zāģi, respektīvi varbūt tur pie kilovatu pamāca, varbūt baterija, varbūt vēl kaut kas. Jaņemā laiku būt, bet tur var uzreiz japāņiem padot, viņi, ka tas pusgarais nevelk. Vienkārši viņš glauda un tev vienu reizīt, otru reizīt, trešo reizīt. Gribās jau, ka tu ej tā jauda pietiek un arī tas tie ātru un 1, 2, 3 tikai uz ātrāko. Es tev mājās diezgan augsts dzīvžots, viņš turpinās augt un vēl diezgan resnas dzīvžots, bet tie centrimetri, kas šeit ir ļoti labi centrimetri. Daudz kautnes, kuras palicis neizpētīts, bet mājas apstākļiem mēs jau varu rekomendēt, ka šis ir variants, īpaši jums jau urbīts ir, radio ir no makitas. Mierīgi dzīvžotu šķērīts var turēt līdzi. Es domāju, makita nav sliktākais. Makita visiem liksies, ka man samaksāja, bet neko nesamaksāja. Un mēs mēģinām šī raidījuma vai sižeta vai testa rezultātā būt objektīvi. Un dot iespēju arī citiem izaicināt kādu no instrumentiem. Palīdzināsim, pamēģināsim un jums pateiksim. Tātad, ja patika, abonē labāko kanālu un mums būs, jo vairāk tev patika un jo vairāk nospēdīs īkšķīt, jo lielāka motivācija filmēt atkal jaunus stāstus un piedzīvojumus. Kopā mēs kaut ko iemācīsimies un atkal jaunu uzzināsim.